iLiving Labs – dzīvās laboratorijas studentu, pasniedzēju, uzņēmēju, praktisku zināšanu pārnesēju. Kas tās ir un vai tās varētu aizstāt ierastās mācību prakses? Šis ir raidījums Zinātne tūplānā, un studijā aicinām divus viesus, kur apspriežam kādu konkrētu tematu, aktuālu pētījumu vai sabiedrībā aktuālu tematu. Ar mums šodien studijā kopā Vidzemes augstskolas informāciju tehnoloģiju 2. kursa studente Karīna Anna Lapiņa. Labdien, Karīna! Labdien! Un projekta Eiropas Universitāte EUDRES projekts, projekta pārstāve Ingu un Kucina. Labdien, Ingu! Labdien! Vai es pareizi esmu uztvērs šo te iLiving Labs konceptu un vai kas tas ir plašāk? Pastāstiet jūs! Būtībā par iLiving Lab, jeb dzīvajām laboratorijām, tas nav gluži jauns koncepts. Par inovāciju laboratorijām kā tādām jau ir diezgan plaši stāstījuši un runājuši un savās metodikās izmantojuši kolēģi gan Dānijā, gan Nīderlandē. Būtībā no turienes arī nāk šis inovāciju laboratorijas stāsts, kur viņi ir mēģinājuši studiju procesu pārnest uz ļoti praktisku darbošanos, ka ir kāds problēma jautājums, un tad nāk kopā komanda un mēģina tikt līdz risinājumam kādām noteiktā laikā. Kas atšķirās šajā projektā un kāpēc tās ir tās dzīvās laboratorijas un ar ko tas ir īpašs, ka jā, tas uzsvars joprojām ir uz inovācijām, bet ir cits veids, kādā tiek atrasta šī problēma, kā tiek veidots šis izaicinājums un kā tiek veidota studentu grupa, ka tā vairs nav tikai lokālā mērogā. Mēs sasaistam kopā no 6 partneru augstskolām, gan Rumānijā, Portugālē. Tepat mums Vidzemes augstskolas Latvijas studentus, kā arī beļģu un austriešu studentus. Mēs viņus visus kopā saliekam uz 6 nedēļām, šobrīd virtuālā vidē, ar laiku cerot, ka mums būs iespēja īstenot to arī tādā vismaz virtuāli klātienes miksētā variantā, kurā viņiem ir iespēja arī satikties klātienē vismaz kādā no tiem izstrādes procesiem un kopīgi atrast risinājumu, saprast, kas tad ir tas, ko ar to izaicinājumu, ko ir iedevusi vai nu pašvaldība vai uzņēmējs, viņi var izdarīt, ko viņi var ieteikt no savas perspektīvas, nākot no ļoti dažādām komandām, studiju programmām, dažādiem studiju gadiem, kas ir tas viņu redzējums, kā viņi saskata viņu pienesumu konkrētas lietas risināšanā. Divu vārdu inovācija un izaicinājums ir tas, kas man palika prātā. Karīna, kā jūs saprotat vārdu inovācija? Tas ir noteikti kaut kas jauns. Es varbūt gribētu teikt kaut kas nebijis. Tas ir kaut kas, ar ko mums ir jātiek galā, kas mums ir jānes. Visiem, kas bija, piemēram, mēs, ka piedalījāmies, mums bija jābūt ļoti inovatīviem. Tas vispār bija vārds, kas ļoti, ļoti bieži uzspīdēja. Gribētos teikt, ka pirms mēs kaut ko sākām darīt, mēs nemaz nevarējām pateikt, kas īsti ir šī inovācija, kas ir tas jauna pienesums. Būt inovatīviem, tas noteikti ir domāt daudz, domāt radoši, ne tikai ļoti tehniski un virzīties uz priekšu. Un izaicinājums? Izaicinājums, man liekas, ir pilnībā viss. Tas tomēr kaut vai tikai pieteikties šīm iLiving Labs izaicinājums bija katru dienu parādīties lekcijās. Pilnībā viss ir izaicinājums. Jau pieminētie starptautiskie kolēģi ir sagatavojuši arī nelielu video interviju, video saziņas formātā. Tātad mums ir Rodžers no Nīderlandes, bet viņš strādā Beļģijā. Lai runā Rodžers. If we'd say I would have to talk about iLiving Lab to my mother, to my dad, so what am I doing all day? It means that sometimes there are in society, in economics, are challenges. Like say we have this COVID pandemic, we have this need for digitalization. And mostly one of the time it means that because everything is going so fast and digitalization is disrupting things every day, it means that most of the companies or institutions can't solve their problems themselves. So what it takes that there are more people need to be involved in the challenges of society, what we need. So it means that a company or a startup should work together, or maybe a company should work together with a municipal. So that means what we need stronger small regions.
to achieve that, we need to emphasize that there's more collaboration between entrepreneurs among each other, between entrepreneurs and startups, and then it comes to the passionate thing, I would say, entrepreneurs and education, because we need change makers for the future, and there are a lot of change makers, but they're still in school. And I would say school is an old-fashioned word. It means that you are a student, but a student is a change maker. If you could involve these future talents with these entrepreneurs, you have a new hybrid group who are really able to, what we call, step into the unknown and come up with a different angle and different opportunities in challenges. And the concept of an iLiving Lab is not new. UDRES just enhanced the idea and incorporated it in probably what you say with the focus that UDRES has is building a new future university. iLiving Lab, I would say, it's just the product, but it's also just more than a product, because in the Living Lab, it's a kind of a melting pot where a teacher becomes not a teacher, but becomes a coach, motivator. He's a mix of a coach and an expert. So we don't call him a teacher, we call him an educational entrepreneur. And a student is not a student, he's a learner. It means that he's there because he has a passion for his region and he wants to learn to make himself better in his talent improvement in future skills. And then the third stakeholder is the entrepreneur, who brings in a challenge and said, hey, let's work together on this challenge. So the Living Lab concept is not new, it's a concept that has been, but the power that UDRES enhanced to this iLiving Lab is it's international. So it means there are 6 countries involved in UDRES. So it means that it combines not only different kind of students, entrepreneurs, but different kind of regions and cultures. So there's an extra challenge for all people involved is to really understand the culture of, let's say, a Belgian company and a Latvian company. There are different things to tackle. The power of UDRES and the Living Lab is combining these culture and this structure, what we call the Living Lab. Atgriežoties pie redzētā video, tiek pieminēti vairāki faktori. Tātad eksistē kaut kāda problēma, kuru kopā risina vairāki cilvēki. Pastāstiet nedaudz par to, kāda tad ir bijusi tā pirmā iLiving Lab pieredze problēmas risināšanā. Tā bija diezgan interesanta un izaicinoša pieredze. Gluži kā Karina teica, jau arī tas bija izaicinājums. Jo docētāji, kas no dažādām universitātēm iesaistījās šajā projektā, šajās dzīvajās laboratorijās, mainīja savu ierasto lomu. Viņi vairs nav lektori, kas stāv auditorijas priekšā, stāsta par to, ko viņi savā nozarē zina perfekti vai pārzina un ir ieguvuši arī šo profesionālo pieredzi. Viņi nonāk tādā sadarbības modelī ar studentiem, kas nāk no 6 dažādām valstīm. Nāk kopā arī šis uzņēmējs, kas palīdz nonākt līdz tam, kas varbūt viņam šajā brīdī ir aktuālā tēma. Bet tajā pašā laikā šie docētāji sākuma posmā iziet gan apmācību posmu, gan arī lietu, ko mēs saucam par spēli, kurā viņi paskatās gan uz reģionu kopumā, paskatās, kas ir tās labās lietas, stiprās lietas, kas ir tas, kas mums jau sanāk katrā no tiem reģioniem. Apskatās tieši pretējā virzienā, kas ir tas, kas traucē, kas varbūt nesanāk, kur varbūt ir kaut kādi klupšanas akmeņi. Un visamā viņi mēģina nonākt līdz tam, kas varbūt ir kopīgs visiem reģioniem. Pēkšņi izrādās, jā, ka ir kaut kāda problēma, kas nav aktuāla tikai Rumānijam vai tikai Beļģim, tikpat aktuāli tā ir arī Latvietim. Un viņi izvirzījās to savu izaicinājumu un aicina studentus pēc šīm sesijām, kurās viņi izstāsta, kas viņuprāt ir tas izaicinājums. Viņi pieaicina sev klāt arī kādu konkrētu uzņēmumu noteiktā reģionā, kuram tas būtu būtiski, un aicina studentus risināt šīs lietas, darboties ar tām lietām, meklēt izaicinājumu risinājumu.
Un Karina, Anna, kā notika šis pieteikums, kā tu izdomāji, ka iLiving Labs būs tas, ko tu vēlies savā dzīvē, savā IT 2. kursā pamēģināt? Pavisam vienkārši. Vienu dienu mums e-pastā atnāca iespēja pieteikties šim iLiving Labs. Principā vienīgais iemesls, kāpēc es viņu atvēru, bija tāpēc, ka viņš bija angļu valodā šis e-pasts. Un, vairāk vai mazāk tas parasti ir ļoti labs rādījums tam, ka varētu būt kaut kas ļoti interesants. Un, līdz ar to es izlasīju, kādas bija tās iespējas, kuriem iLiving Labs pieteikties. Un man vienkārši likās, ka piedāvātās tēmas bija ļoti, ļoti interesantas. Un tas arī ir vienīgais iemesls, kāpēc pieteicos. Jo vienkārši tas bija kaut kas jauns, tas bija kaut kas, kur varētu izmantot inovāciju, tas bija kaut kas nebijis un bija ļoti interesanti. Un kāda bija kāda problēma, ko jūs risinājāt galvenā? Es biju tieši pieteikusies tēmai, kas bija mākslīgais intelekts un roboti, kā viņi spēja palīdzēt cilvēkiem ar invaliditāti. Līdz ar to tā arī bija tā mūsu galvenā problēma. Tas, ko mēs darījām, mēs viņu ietvērām tādā mazākā nišā un tad vienkārši mēģinājām rast šai problēmai risinājumu. Un kā jūs kā projekta pārstāve to vērojāt no malas, skatījāties no augšas kaut kur ar video kamerām, vai jūs bijāt klātesoši un ņēmāt dalību un guvāt pieredzi, devāt pieredzi un mācījāties pati? Man bija, sākotnēji mēs tajā visā bijām kā šie apmācītāji. Mēs mēģinājām iedot maksimāli daudz rīkus sākotnēji jau šiem docētājiem, kas iesaistās un kas darbojās dzīvajā laboratorijā, jo man liekas, uzsvars ir uz tieši šo vārdu dzīvā laboratorija, ka viņa ir nemitīgi mainīga, augoša, paplašinās, mainās elementi. Pēkšņi viņiem ir jāatgriežas kādu soli atpakaļ, vai viņi vienā tikšanās reizē tiek vairākus soļus priekšu. Tad mēs viņus mēģinājām caur to apmācību procesu sagatavot, ievirzīt tajā, kas varētu būt tas gala mērķis, uz ko tad mēs ejam, ko mēs varētu gribēt sasniegt. Pārējā procesā mēs nemitīgi darbojāmies šajā aizmugures plānā. Palīdzējām tikt galā ar tiem jautājumiem, kas, piemēram, komandai bija radusies sesijās kopā ar šiem līdzdalībniekiem. Es nezinu, kā viņus pat tā precīzāk latviski nosaukt, jo angliskajā versijā šos docētājus, kas iesaistās vai ekspertus dzīvajās laboratorijās, mēs projektā saucam par facilitators. Viņi līdzdarbojās šai komandai mēģina atrast risinājumu. Un mēs bijām tas aizmugures neredzamais atbalsta personāls, kas jau mēģināja procesā saprast, ko mēs varam izlabot uzreiz, vai kas ir tas, ko pēc pilotu projekta mums ir jāmēģina ļoti ātri izmainīt, uzlabot, pārmainīt kaut kādā veidā, lai tas nākamais posms jau būtu sekmīgāks visām iesaistītajām pusēm. Tas klausās ārkārtīgi komplicēti. Turpināsim sarunu pēc nelielas reklāmas pauzes. Atgriežamies raidījumā Zinātne tūplānā, kur tēma šoreiz ir iLiving Labs, jeb dzīvās laboratorijas. Ar mums studijā kopā Vidzemes augstskolas informācija tehnoloģija 2. kursa studente Karina Anna Lapiņa un projekta pārstāve Ingūna Kuciņa. Runājot par šo mikrovidi, cik saprotams, ir ārkārtīgi daudz iesaistītās puses. Tur ir gan studenti, gan uzņēmēji, gan pārstāvji no augstskolas, gan arī docētāji. Principā iesaistīti visi šajā mikrovidē. Kā jūs sadarbojaties savā starpā? Būtībā tas varētu būt arī viens no tiem interesantajiem aspektiem tieši šajās dzīvajās laboratorijās, jo nav vairs nevienam tās ierastās lomas, ka visi nonāk tādā jaunā vidē, jaunos apstākļos. Ir skaidrs apmēram, uz ko mēs ejam, kas ir tas galvenais mērķis, ka mums ir izaicinājums, bet tajā pašā laikā ir jāatrod gan tā sava iekšējā miedarbība vienam ar otru, kā tas laboratorijas vadītājs atkāpjas no tā, ka viņš grib nospraust striktas robežas, ka viņam gribās kaut kādu savu ierasto grafiku, konkrētus termiņus. Un tajā pašā laikā mēs mēģinājām arī šajās laboratorijās ieviest dizaina domāšanas pieeju, kas nozīmē to, ka viņi iziet cauri lielākiem 5 posmiem, sākot no tā, ka viņi mēģina identificēt, kas tad ir tā problēma, strādā pie idejām, tālāk mēģina identificēt, kas tad būs tas gala lietotājs vai gala tas cilvēks, kuram
tad būs nozīmīgs tas izaicinājums, jo problēma jau var būt dažāda, bet kā arī Anna teica, viņiem, ja ir stāsts par cilvēku grupu, kuriem ir invaliditāte, viņi nonāk līdz tādam brīdim, ka, bet kas tad tieši viņam ir tā vajadzība, vai kas ir tas risinājums, kas viņam palīdzēs uzlabot tos apstākļus vai kaut kādā veidā mēģina iekāpt tajās viņu kurpēs. Un, protams, tajā visā procesā jau ir ļoti daudz mainīgās lietas, jau ir ļoti daudz elementu un jau ir ļoti daudz tādas, arī lietas, kas var izmainīties vienā sekundē, vai pēkšņi kāds no grupas nespēja savu studiju procesu vēl kaut ko savienot. Jā, tas ir izaicinošs process, bet man liekas, ka tas arī, kā Rodžers minēja iepriekš, tas māca tās nākotnes prasmes, ka tu proti pielāgoties, ka tu proti plānot savu laiku, ka tu māki rēķināties. Tajā pašā laikā tu risini kaut kādu problēmu, tu mācies un dari. Un Karina, Anna, varbūt no jūsu puses jums tā iespēja pateikt kaut kādu asu vārdu tiem pasniedzējiem, kā jūs vērtētu viņu veikumu, un vai viņi bija tiešām, kā arī teica kolēģis no Beļģijas, eksperti, mācīti spēki, visi šie vārdi, vai tas attaisno jūsuprāt šo te vārdu? Viņi noteikti bija ļoti liels mācību spēks. Eksperti, viņi bija katrs savā jomā, jo, protams, man bija 2 šie pasniedzēji, kas bija no pavisam citādām sfērām nākuši. Un līdz ar to es domāju, ka viņiem bija ļoti daudz jāmācās līdz ar mums. Tas, ko es būtu pateikusi, kas varbūt nedaudz skarbāks, būtu dot mums vairāk brīvas vaļas, darīt tās lietas, kas mums bija jāizdara līdz tām beigām, jo ļoti bieži es arī saprotu, kāpēc, bet mūs pārtrauc vai mēģināja bīdīt vai uz vienu pusi vai otru, kas ir pilnībā normāli, jo mēs bijām studenti, kas nāk no citādām valstīm, kas mācās kaut ko pavisam citu, un, lai nonāktu līdz tam gala mērķim, bija mērojams ļoti grūts ceļš, un tāpēc es arī saprotu to iemeslu mūs tik ļoti, varbūt nevis iegrožot, bet varbūt stumt uz vienu pusi vai otru, bet es domāju, ka varbūt būtu bijis labāk, ja mēs būtu varējuši vēl vairāk paši darīt. Tā ir tāda ārkārtīgi liela miedarbība tomēr, un pakustinot vienu, mainās citu spēki un pozīcijas, vai ne? Jā, tas ir atgriežoties pie tā, ko es teicu, ka tas tiešām ir tāds dzīves organisms, ka viņam vienā dienā var sāpēt galva, otrā dienā viņš jutīsies nenormāli labi un viss būs kārtībā, ka tiešām tā iekšējā vide arī viņi var ļoti, ļoti ietekmēt to, kā komanda sadarbojās, cik raiti viņiem tas ir, cik reizes viņi atgriežas kādā no tām izstrādes fāzēm, vai cik ļoti viņi ir gatavi arī vēlās vakara stundās satikties, tad, kad ir noslēgusies darba diena vai studiju diena, kas patiesībā arī no viņiem prasa diezgan daudz pielāgot vēl vienu aktivitāti, būt iesaistītiem iekšā un darboties. Un kā vērtējam papildus slodzi šajā darbā? Es domāju, ka trakākais bija tīri laiks, jo mums tas bija no 8 vakarā līdz 11 vakarā. Principā nav jau grūti ieguldīt vairāk laiku vēl vienā aktivitātē. Vienkārši tas, ka vēl vakarā ir grūtāk domāt, grūtāk kaut ko darīt, un tas bija arī vienīgais šķērslis tajā. No pasniedzēja, kā jūs sakat, arī mācību spēka un docētāju viedokļi arī mums ir sagatavots neliels sveiciens. Skatāmies video. Eudras projekta dzīvējās laboratorijās, jeb, kā mēs sakam angliski, I Living Labs, mana loma bija izglītotājs vai pasniedzējs ar uzņēmēju garu. Latviski nav tik viegli pateikt, angliski varbūt 2 vārdos mēs to saucam educational entrepreneur. Un tas ļoti lielā mērā ir saskanīgi ar šo laboratoriju pamatu uzstādījumu, ka studenti kopīgi ar docētājiem, kas viņus atbalsta, risina kādai nozarei ļoti būtisku problēmu, kura tiešā veidā nāk vai no uzņēmēja vai organizācijas. Un arī šīs organizācijas un uzņēmēji aktīvi iesaistās ne tikai tajā brīdī, kad ir jāiedod ideja vai šī problēma, bet arī atbalstot ar datiem, piedaloties vērtēšanā, vērtējot šos risinājumus, ko studenti izstrādā. Manā skatījumā tas vairāk ir kā mentors vai coach vai arī abu šo jomu apvienojums, jo tas ir klātesošs procesā, bet neietekmē pašu procesu. Galvenie procesa virzītāji, veidotāji ir studenti.
Un līdz ar to varam teikt, ka arī nebūs divu vienādu dzīvo laboratoriju, jo katru reizi kodols, kas to veido, būs cits. Mana loma bija ļoti interesanta. Es pirmo reizi izmēģināju šo te variantu, ka docētājs principā vairs nekontrolē procesu, kas notiek šajā te kursā. Respektīvi, studentu grupa ir tie, kas izlēma, kādā virzienā viņi dosies, kādā ātrumā notiks dažādi šie te procesi. Un to mums tātad šī te pamata metodoloģija, ko mēs izmantojām, bija šī dizaina domāšanas pieeja, kuru mēs arī projekta ietveros paši apguvām un šajā te laboratorijā izmēģinājām. Ja, tātad studējošie paši izvirza šos te savus mērķus, paši diskutē un arī novienojas, kas tad būs tie veicamie darbi katrā šajā te tikšanās reizē, jūtot, ja ir vajadzīgs tātad šajā dizaina domāšanas dažādajos posmos, tātad atkal atgriezties atpakaļ. Un kopumā tā bija tāda ļoti aizraujoša pieredze, jo es esmu paradusi strādāt salīdzinoši citādāk. Ka tas īsti nav formāts, ka es faktiski pat neiesaistos, teiksim, šajā temata izzināšanā. Es salīdzinoši maz ietekmēju arī to, kāds ir šis temps mācīšanās, ka tas viss ir tātad šīs te pašas studentu grupas rokās. Un līdz ar to tā mana loma kā docētājam šajā te procesā ir tāda vairāk atbalsta došana, pareizo jautājumu uzdošana, droši vien jūtot, ja kādā brīdī studenti iestrēgst šajā savā lēmumu pieņemšanā, ja varbūt ir vajadzīgs kāds papildus vēl tāds grūdienis, lai procesi virzītos, bet salīdzinoši šī kontrola no manām rokām ļoti lielā mērā tiek izņemta. iLiving Lab es varētu raksturot kā koprades telpu, kurā satiekās dažādu studiju virzienu, dažādu līmeņu studenti, lai ar dizaina domāšanas metodes palīdzību radītu risinājumus vai inovācijas, kas uzlabotu konkrētā reģiona vai reģionu iedzīvotāju labklājību. Un vienlaikus es gribētu arī teikt, ka šis iLiving Lab ir kā nākotnes zināšanu kalve, jo studentiem vienlaikus ir jāspēj pielietot gan biznesa zināšanas, gan savas analītiskās prasmes, ir jāspēj komunicēt un komunicēt ar dažādu nacionalitāšu studentiem, rast risinājumu, diskutēt, pamatot, aizstāvēt savu viedokli. Un, protams, arī radīt kādu prototipu, kas būtu tad šī dzīvās laboratorijas iznākums. Kā piemēru varu minēt dzīvo laboratoriju, kurā es līdzdarbojos. Ieejot laboratorijā, mums bija zināma tikai tēma, un proti mākslīgā intelekta izmantošana turistu pieredzes uzlabošanai. Tātad nekas konkrēts un nekas specifisks. Un studentu uzdevums bija ar interviju, palīdzību, ar ekspertu aptaujāšanu noskaidrot, kas konkrēti ir tā joma, kurā ir nepieciešama uzlabojumi. Ar diskusiju palīdzību grupas starpā vienoties par vienu konkrētu šauru risinājumu un beigās izstrādāt šī risinājuma prototipu, tā teikt, no idejas līdz realizācijai. Un tā arī ir šo dzīvo laboratoriju būtība. No angliski tas būtu learning by doing, un latviskojot mācoties procesā, apgūt zināšanas procesā. Paldies docētājām par plašo un visaptverošo skaidrojumu tieši no docētāju puses, bet atgriežoties tīri pie studentu pieredzes un praktiskās ziņas, kā tas notika, kā jūs satikāties un kas bija pirmās lietas, ko jūs darījāt? Pat pirmā reize, kad mēs satikāmies, bija pēc visas lielās atklāšanas. Un tā pārsvarā bija arī diena, kur mēs vienkārši apradām viens ar otru, redzējām tos savus pasniedzējus, tos savus mentorus. Un tas pa lielam tajā dienai arī bija viss.
nākamajā reizē, kad mēs satikāmies, tad mums tika doti materiāli, mums mēģināja izskaidrot aptuveni, kas būs tas, ko mēs darīsim, un tajā brīdī tika pieminēta šī dizaina domāšana, uz kuras pa lielam arī viss balstījās. Nu, tad vienkārši pakāpeniski katru nākamo reizi satiekoties, šie mūsu mentori mums īsi apstāstīja to ideju, kas mums būtu jāsasniedz tajā dienā, un mēs vienkārši paši savā nodabā augām un darījām. Vai par dizainu domāšanu bija dzirdēts jau kaut kas pirms tam? Idejiski jā, bet tik ļoti intensīvi, kā tas notika šeit, līdz šim es vēl nebiju ar to saskārusies. Kā varētu to definēt? Nu, nevis definēt, bet pastāstīt plašāk par to, kas tad īsti ir tā dizaina domāšana. Dizaina domāšanai atsevišķi ir tie savi soļi, ar kuriem tu nonāc pie tā sava risinājuma. Un galvenokārt bija, vismaz ko mums prasīja ar to mūsu dizaina domāšanu, bija izslēgt vismaz sākumā jebkādu iespējamo gala variantu. Mums bija pakāpeniski jātiek līdz tai mūsu problēmai un tam risinājumam. Un sākumā mēs pat īsti nedrīkstējām to savu problēmu apzināties. Mums bija tiešām ļoti solīti pa solītim. Un no jūsu puses, Inga, un kā ir dizaina domāšana, kā to saprotat ikdienā jūs? Ar dizaina domāšanu arī šajās dzīvajās laboratorijās mums bija tāda savdabīga pieredze, jo sākumā mēs to iekļāvām kā vienu no metodēm, par ko tad izstāstīt šiem docētājiem, kas iesaistās dzīvo laboratoriju vadīšanā, ka viņi to varētu kādā brīdī iesaistīt, parādīt studentiem. Un soli pa solim ejot cauri tam apmācību procesam, mēs sapratām, ka patiesībā dzīvās laboratorijas jau ir tāds viens liels dizaina domāšanas process, ka viņi satiekās kopā un lai arī ir tas galvenais virziens kādai problēmai jau identificēts, viņam tik vai tā ir jāatgriežas soli atpakaļ un jāmēģina saprast, kas tad ir tā problēma, kas ir tas cilvēks, kas ir iesaistīts. Un ar dizaina domāšanu, jā, šajā gadījumā ir jāsaprot tieši tas, ka tas ir process, kurā ir tādas ceļa kartes noteikti posmi, kas ir jāiziet cauri. Iespējams, kādā no posmiem komanda atgriežas vairākas reizes, vai nu testēšanā, vai nu problēmas definēšanā, vai nu šajā pašā prototipēšanas, jeb risinājuma izstrādes posmā, ka viņi atgriežas atkal un atkal, vienkārši pasparot 2 soļus priekšu, reizēm var atgriezties arī 3 atpakaļ. Tas nav viegls un tāds vienmērīgs posms, tas ir arī savā ziņā izaicinājums, bet savā procesā tas palīdz atrisināt ļoti daudzas lietas, palīdz paskatīties uz procesu un uz notikumiem pilnīgi no citām šķautnēm un pēkšņi saprast, ka šito mēs pat nebijām iedomājušies pirms tam. Kopumā pieminējāt, ka iesaistītas vairākas valstis un vairākas laboratorijas, un arī dzirdētajos video mēs jau esam dzirdējuši par vairākām. Cik tad kopā bija šādas laboratorijas un cik dalībnieki piedalījās tieši no Vidzemes augstskolas? Šādas laboratorijas šoreiz notika pirmo reizi, un uz tām tika pieteiktas sākotnēji 12 tēmas, realizējām mēs 11, un viena no tām bija arī tāda atsevišķa tēma, kas bija kā studentu valde, kas novēro visu procesu no malas, skatās, kā arī studenti šo visu varētu izmantot nākotnē, bet pārējās 10 tēmas bija sadalītas būtībā 3 lielos virzienos. Vai nu tā bija aprites ekonomika, vai tas bija tāds labjūtes un aktīvās novecošanās virziens, vai arī tā cilvēka miedarbība ar mākslīgo intelektu. Tās ir 3 lielās tēmas, bet tas nenozīmē, ka kādu no laboratorijām nevarēja apvienot. 2, kā jau atsaucoties to pašu laboratoriju, kurā piedalījās Karina, Anna, ka tur ir gan šis mākslīgais intelekts, gan šie cilvēki, kuriem ir svarīgi uzlabot to viņu labjūti, viņu apstākļus, un tad tās tēmas būtībā kaut kā vienā brīdī samiksējās kopā. Un no katras valsts ir jāuzaicina uz katru no tām laboratorijām vismaz viens dalībnieks, lai tieši nodrošinātu to, ka katrā komandā ir sastiekās 6 dažādu valstu pārstāvji, lai viņi var paskatīties uz to, kā katra valsts uz šo pasākumu skatās. Bet realitātē jau mēs šajā projektā esam ļoti dažāda lieluma augstskolas, lai arī mēs visi esam no maziem reģioniem, teorētiski nelielas reģionālas augstskolas. Augstskolu lielums atšķirās, un tad no kādas augstskolas bija vairāk pieteikumu, no kādas bija mazāk, un tās komandas nevienmēr bija tik ļoti precīzi saliktas, ka no katras valsts ir pa vienam dalībniekam. Bija arī tādi miksējumi, kur ir vairāk, piemēram, portugāļu vai latviešu. Un, ar mūsu Vidzemes augstskolas studentiem es noteikti varu lepoties un uzteikt, jo mums šajā gadījumā tie studenti, kas pieteicās, viņi arī būtībā
90% līdz pašām beigām laboratorijas arī īstenoja. Viņi nonāca līdz tam gala risinājumam, viņi piedalījās visā procesā. Citas augstskolas pieredzēja arī šo studentu atbirumu kādā brīdī. Līdz ar to es no savas puses varu teikt, ka mūsu studentiem jau šobrīd piemīt ļoti spēcīga šī atbildības apziņa. Ja es piesakos, ja es esmu gatavs iesaistīties, es to arī tiešām līdz galam izdaru. Ka mēs jau šajā brīdī varam ar viņiem lepoties, ka jā, mūsu studenti ir tiešām tādi ļoti patstāvīgi un uz mērķi tendēti. Pieminētā Eiropas universitāte, vai jūs, Karina, Anna, jutāties kā Eiropas universitātē? Noteikti, jā, jo mēs bijām 7 cilvēki manā komandā, un mēs katrs bijām no sava Eiropas gala. Un visā visumā mums katram arī bija tā kā nedaudz citādāka personalitāte, kas, protams, katram cilvēkam nāk sava, bet, manuprāt, ļoti arī iezīmējās tādas tendences vai stereotipi no atsevišķām valstīm. Un katrā ziņā mums katram bija sava lieta, ko piedāvāt. Katram bija arī savi ieskati, kas veidojas augstskolas laikā. Un mēs noteikti bijām no visiem Eiropas kaktiem, tā teikt, no visām vietām. Un, jā, tā tiešām bija tāda ļoti jauka Eiropas pieredze. Un vai šī problēmas risināšanā iesaistītie studenti visi bija tieši informācija tehnoloģija pārstāvji, vai jūs bijāt miksētās grupās? Mēs katrs bijām no savas nišas, var tā teikt. Es biju vienīgā no IT, bija vairāki studenti, kas bija vairāk no ēdienu tādām pārzināšanas vietām. Bija daži, kas bija bioinženieri. Principā mēs bijām tāds ļoti, ļoti liels klāsts. Bija arī, piemēram, meitene, kas tieši studēja autismu, kas bija pavisam cits spektrs tieši mūsu komandā. Mēs katrs bijām ļoti dažāds. Un līdz ar to arī es domāju, ka tāpēc mēs veidojam ļoti labu grupu. Runājot par šīm dzīvajām laboratorijām, ir arī tādas mācību prakses. Varbūt kādas ir tās galvenās atšķirības starp mācību praksi un kaut kādu konkrētu, koncentrētu laboratoriju, kurā tas notiek īsi, konkrēti un bez liekām sāpēm? Droši vien es to stāstu varētu patīt pat vēl nedaudz atpakaļ. Tā ir drīzāk varbūt par tā studenta sajūtu, ka Es noteikti arī pēc vidusskolas biju viens no tiem skolēniem, kurš domāja, kur man tā ķīmija vai kur man tā matemātika dzīvē noderēs. Līdzīga sajūta ir arī droši vien tiem studentiem, kas pabeidz akadēmisko programmu un viņu mācību praksē nekad īsti nenonāk. Tu esi ieguvis zināšanas, tev ir kaut kāda izpratne par to, kā pēc grāmatas pareizi būtu, bet tu neesi nekad reāli pieredzējis un mēģinājis atrisināt kaut kādu situāciju vai problēmu. Vidzemes augstskolā jau ir šī profesionālā izglītība un ir tā sasaiste ar mācību praksi, bet man šķiet, ka ar šādām inovāciju laboratorijām mēs ejam vēl vienu soli uz priekšu, ka tas students nenonāk vairs tikai viena konkrēta uzņēmuma iekšienē, kur formāli vai netik formāli vai ļoti praktiski, atkarībā no tā, kādas ir tajā brīdī tās uzņēmuma iespējas un tā ikdienas problēma situācija risināšanas vispār pieeja. Viņi tiek iesaistīti uz noteiktu periodu, jā. Kaut kādu lietu risināšanā tas vienmēr ir izaicinājums. Savukārt šādās inovāciju laboratorijās viņiem ir iespēja ar tām savām zināšanām, ko viņi ir ieguvuši praksī, kādā citā aktivitātē, kur viņi ir piedalījušies, parādīt to, ka jā, manī ir tas jaunais talants, manī ir tās nākotnes prasmes, kuras es jau varu tagad iesaistīt, un ka ar to, ko es zinu, es šajā konkrētajā risinājumā varu izdarīt konkrēti šo vai šo lietu, un ka tas mums pavirzīs to soli uz priekšu, ka tas ir arī tas, uz ko man liekas virziens nākotnē ir par to, ka tās vairs nav tikai teorētiskas zināšanas, ka tas nav tikai tāds formāls mācību prakses iziešanas laiks, bet cilvēks jau esot studiju solā, auditorijā, viņš saprot to, ka viņam ir iespēja satikt konkrētu viņa reģiona uzņēmēju, kurš viņam uztic kaut kādu jautājumu, ko viņa prāta students ir gatavs atrisināt, ir spējīgs atrisināt. Jūsu gadījumā, kas tad bija no tās praktiskās uzņēmējdarbības vides vai no tās prakses puses, kas nebija saistīts ar augstskolu? Es teiktu drīzāk vienkārši tā virzīšanās uz to mūsu mērķi, jo mums prakse varbūt bija nedaudz mazāk, ņemot vērā, kad mēs bijām tas mākslīgā intelekta tā niša, bet tā prakse būtu nonākt pie kaut kādas, pie tā mūsu risinājuma. Mūsu gadījumā tas bija veids, kā mēs varētu palīdzēt
atsevišķai cilvēku grupai tik no punkta A līdz punktam B. Un tad tā mūsu prakses daļa, vismaz manuprāt, būtu tieši saprast, kas ir tas, kas var palīdzēt. Un tad mēs veidojam to mūsu produktu, kas vistiešākajā gadījumā būtu arī tā prakse. Ir kāds konkrēts produkts jau izveidots šajā laboratorijā? Ir ideja, jā, un šī ideja bija... Mums bija ļoti grūti nonākt pie tās idejas, tāpēc, kad, kā mums teica mūsu speciālists iesaistītais, kas tieši strādā ar mākslīgo intelektu, ka mēs nedomājām pietiekami plaši. Nezinu, kāpēc mums visiem šķita, ka tas, ko mēs vēlamies sasniegt, nav iespējams. Un tas, ko mēs vēlējāmies sasniegt, bija tāda kompakta ierīce līdzīga austiņai, ar kuru cilvēks varētu pārvietoties. Viņai būtu iespēja neutralizēt skaņas, no tām atbrīvoties no traucējuma skaņām, piemēram, sirēnas vai daudz cilvēku apkārt ļoti skaļi. Tajā pašā laikā dot norādes iespējams, kur iet tālāk, bet lai nav tā, ka šim cilvēkam nav vispār nekāda skaņa un viņš nesaprot, kas notiek apkārt, šo skaņu varētu nomainīt pret kādu citu skaņu, kas viņam neradītu paniku vai trauksmi. Tas bija tas mūsu gala produkts. Un tad, kad mēs centāmies līdz tam nonākt, mums šķiet likās, ka tā nevar, tā ir tik ļoti maza ierīce. Tas nav iespējams, bet tad, kad mēs konsultējāmies ar šiem profesionāļiem, tad mums tika pateikts, ka nē, tas vispār ir ļoti iespējams. Un varbūt tad ir vēl nākamais solis, kad jau jāmeklē kāds uzņēmējs, kurš varētu jau būt ārkārtīgi interesēts jūsu idejā un iespējams investēt savus līdzekļus. Tieši tā, bet es domāju, ka no vienas puses tā labā praksa būtu mēģināt arī savas rokas likt tam virsū. Vai tas varbūt ir kāds koda gabals, ko rakstīt, vai varbūt tikai dizains, kā kurš cilvēks vēlējās iesaistīties. Jā, sarunu turpināsim pēc nelielas reklāmas pauzes. Esmu atpakaļ raidījumā Zinātne tūplānā, kura tēma šoreiz ir iLiving Labs, jeb dzīvās laboratorijas. Studijā ar mani kopā ir Ingūna Kucina, kas ir projekta EURDES, jeb Eiropas Universitātes pārstāve un informācijas tehnoloģiju 2. kursa studente, dzīvo laboratoriju aktīva dalībniece Karina Anna Lapiņa. Nedaudz ieskatoties jau nākotnes formātā, kā projektā paredzēta virzība, cik laboratorijas vēl būs, kas notiks tālāk un vai tajos ir vērts iesaistīties un vai tajos vajadzētu iesaistīties? Jā, noteikti. Šis ir bijis pirmais tāds pilotu uzsaukums, bet tūlītās pavasarī mēs laižam augšā nākamās, kas ilgs tieši tāpatās kā līdzinājās 6 nedēļas, bet tajā pašā laikā mēs aktīvi jau arī sākam strādāt pie šī tālākajošā procesa. Rudenī vēl iespējams atkārtosim tieši tādā pašā formātā kā šobrīd, ka tā ir tāda papildus aktivitāte, bet darba grupa fonā strādā pie tā, ka dzīvās laboratorijas kļūst par tiešām sastāvdaļu no studiju kursa, jo būtībā jebkas, ko mēs mēģinām šādā veidā ieviest vai testēt vai pilnveidot studentu prasmes, kas viņiem dod kaut ko klāt arī pēc šīs absolvēšanas. Mēs mēģinām jau to tiešām integrēt studiju procesā, nomainīt varbūt līdzinājās metodes un veidus, kā ir strādāt ar studentiem, lai viņus pilnvērtīgāk sagatavotu arī tam nākotnes tirgumu, būtībā izējot šādu vienu dzīvo laboratoriju. Students ir mazliet gatavāks nonākt jebkurā darba komandā un saprast to, ka man pretī ir 6 cilvēki, ko es līdz šim neesmu pazinis. Man nav ne mazākās nojausmas, kādas prasmes, kādas zināšanas viņiem ir, bet mēs risināsim vienu kopīgu darba problēmu vai mēs esam vienlīdz uz vienu ideju balstīta draugu grupa vai domu biedru grupa, kas grib atvērt savu jaunu uzņēmumu. Un tad viņiem jau ir šī pirmā pieredze, pirmais stāsts par to, ko viņi var teikt, ka jā, mēs darījām šādi, tas mums varbūt neizdevās tik precīzi, pamēģinām tagad šādi. Bet ja viņiem šādas pieredzes studiju laikā nav, viņi droši vien pat neiedomājās, ka tādā veidā šo procesu var virzīt vai var mēģināt. Un mēs pašā raidījuma sākumā pieminējām par to, ka tās ir arī šobrīd tādas papildus aktivitātes studiju procesā, un tas ir laikietilpīgi, tās ir vēlākas vakara stundas, bet integrējot to studiju kursos, students jau to saņem kā daļu no tā, ko viņš apgūst savā studiju laikā. Un man šķiet, ka tas ir viens no svarīgākajiem aspektiem, ko mēs iegūstam, ka mēs ienesam iekšā to Eiropas pieredzi savā studiju kursā, kas students, kas pabeidz Vidzemes augstskolā programmu,
viņš var teikt, ka jā, daļa no manām studijām bija cieši sasaistīta ar to, ko dara citas augstskolas Eiropā. Vai un kādēļ jūs rekomendētu šo eksperimentu, šo dzīvo laboratoriju saviem draugiem? Tā noteikti bija ļoti liela jauna pieredze un vienkārši iespēja komunicēt. Ļoti bieži arī mēs uzsvērām tieši mūsu lekciju ritumā to, ka vienkārši ļoti daudz mums vajadzēja komunicēt. Tas ir kaut kas, ko bieži cilvēki saka, ka viņi to nespēja, viņi to nemāk. Vēl arī ir valodas barjeri, jo jau visiem tā angļu valoda ir tik ļoti laba. Un tikai tā iemesla pēc, ka tā bija iespēja līdzdarboties un komunicēt ar cilvēkiem, kurus tu vēl neesi redzējis, kurus tu iespējams arī pēc visa šī pasākuma vairs neredzēsi, bet uz to momentu sakoncentrēt sevi tik ļoti, ka tu varēji redzēt, kāds ir tas tavs labākais sniegums grupā ar cilvēkiem, kurus tu nepazīsti. Jā, mums ir sagatavots arī neliels video par to, kā tad ir iLiving Labs, jeb dzīvo laboratoriju nākotnes perspektīva. Dzīvo laboratoriju koncepts, man liekas, ir ļoti aktuāls. Un aktuāls tas ir tāpēc, ka no vienas puses tā ir moderna un ļoti pievilcīga mācību studiju metode, kur pirmkārt ir saskara ar realitāti, ar šo te praksi, arī ar uzņēmējiem ir iespēja veidot jaunu tīklu, arī trenēties, kā tas ir strādāt starptautiskā komandā, jo mums ļoti bieži ir jāstrādā projektos starptautiskās komandās, kur ir ļoti daudz priekšrocību, bet ļoti daudz arī izaicinājumu. Tā kā, tāds kā treniņu platforma. Un no otras puses mēs arī redzam, ka studentiem arvien pievilcīgāk ir tie modeļi, kur, teiksim, tādi tradicionāli studiju kursi mijās ar kaut kādām intensīva rakstura nodarbībām, vai tās ir intensīvās nedēļas, vai tā ir šāda dzīvā laboratorija. Un vēl mēs varam paskatīties no tāda pavisam cita skatu punkta, kāpēc šīs dzīvās laboratorijas ir svarīgas. Mērķis Eudras projektā patiesībā ir attīstīt reģionu. Un šo dzīvo laboratoriju uzdevums arī ir radīt produktus, pakalpojumus, idejas, ģenerēt jau prototipus, kuri ir ieviešami dzīvē. Tieši tāpēc, lai uzlabotu patiesībā kaut kādus dzīves vai profesionālos aspektus jebkuram no mums. Un jebkurā no šīm 6 projekta dalību valstīm. Tā kā, es domāju, ka šis arī lielā mērā ir tāds ļoti būtisks arguments, kāpēc mēs turpināsim. Protams, ir pietiekami daudz izaicinājumus, jau dažus pieminēju, jā, kaut vai šis darbs starptautiskās komandās un darba intensitāte, un tas, ka ir ļoti daudz jāmācās, ir jāapgūst jauni lauki. Šajās laboratorijās satiekās studenti no ļoti dažādām studiju programmām. Bet mēs arī ļoti labi redzam, ka jebkurš no viņiem var dot savu ieguldījumu. Mums ir gan tehnoloģiju studenti, gan biznesa studenti, gan tikpat labi tas var būt psiholoģijas students, vai tas var būt students, kas studē kaut ko ar veselību saistītu. Un es pat teiktu, jebkuras tēmas šajā dzīvajā laboratorijā, tas ir ļoti iederīgi, ja katrs no viņiem var kaut ko dot. Dzīvās laboratorijas ir izaicinājums nevien studentiem, kas tajās piedalās, bet arī pasniedzējiem, kuriem arī kaut kādā mērā ir jāmaina viņu ieradumi, ierastais ritms, arī jāspēj sastrādāties komandā, jāspēj sastrādāties arī ar uzņēmēju. Un, manuprāt, tas arī ir tāds pozitīvs pagrieziens augstskolu pedagoģijā, ka mēs arvien vairāk ieviešam šādas darba metodes. Es noteikti raugos ļoti pozitīvi šādu laboratoriju iekļaušanu studiju procesā, jo tas ir kaut kas jauns, inovatīvs, svaigs. Tas tiešām patīk arī studentiem. Tas ir izaicinājums arī viņiem, īpaši tiem, kas ir pieraduši vai vēlas mācīties tādā tradicionālākā veidā, ka šis ir nedaudz izkāpšana no komforta zonas viņiem. Arī tāda ļoti laba iespēja ne tikai iegūt tādas profesionālas
jaunās zināšanas, apzināt kādu jaunu tematisko jomu, bet iegūt arī tās saucamās nākotnes prasmes, šos te sadarbības prasmi, komunikācijas prasmi, problēmu risināšanas prasmi, spējas tikt galā ar negaidītām situācijām, uzņemties atbildību, arī līderību. Mēs ļoti labi redzējām, kā šajā 6 nedēļu laikā arī mūsu grupā tiešām dzima jauni līderi, kas varbūt pirmajās nodarbībās izturējās salīdzinoši klusi, bet šis te formāts deva ļoti labas iespējas studentiem izpausties. Tas ir no vienas puses, un otras puses teikt, ka arī man kā docētājai tā bija ļoti interesanta pieredze, tieši šī te kontroles zaudēšana pār studiju procesu un tāda būtībā tāda aiziešana vairāk tādā otrā plānā centrā noliekot studentu šo te grupu, to, kā viņi vēlas risināt konkrēto izaicinājumu, kas mūsu gadījumā bija šī studējošo psiholoģiskā labbūtība, ka tātad pašiem šo izzināt un arī domāt par to, kāds varētu būt tas praktiskais risinājums konkrētās problēmas tādai mazināšanai. Domājot par nākotni, es šādas dzīvās laboratorijas gribētu redzēt arī turpmāk studiju procesā. Bet, protams, kā jau katrai jaunai metodei, arī šai ir savs adaptācijas laiks, kamēr studenti pierod pie tā, ka dzīvo laboratorija iznākums ir atkarīgs tikai un vienīgi no viņiem pašiem, no tā, cik aizrautīgi viņi būs, no tā, cik daudz pūles viņi ieguldīs tajā, no tā, cik daudz laika viņi būs gatavi veltīt rezultātam. Mans novērojums ir tāds, ka līdzdarbojoties dzīvajās laboratorijās, studenti kļūst atvērtāki, radošāki, viņiem parādās dzirkstele acīs. Un tas taču ir arī mūsu kā mācības spēku lielākais prieks redzēt studentos aizrautību par to, ko viņi mācās. Atgriežamies studijā un vēlos jautāt jūsu komentāru par redzēto. Ir prieks dzirdēt, ka gan mums kā organizatoriem, gan tiem, kas ir bijuši iesaistīti reālā to dzīvo laboratoriju īstenošanā un risinājuma veidošanā, ka tās sajūtas par daudz ko ir ļoti, ļoti līdzīgas. Ir lietas, ko viņi jau arī pēc pirmā pilota projekta noslēguma ir teikuši, ka pievērsiet šim uzmanību, mēģiniet arī šo integrēt kaut kādā veidā vai pievērsiet uzmanību tām lietām, ko studenti ir teikuši pēc laboratorijām. Man ir prieks dzirdēt, ka tie docētāji, kas ir bijuši pašā pirmajā uzsaukumā un īstenojuši šīs pirmās dzīvās laboratorijas, viņi arī ir spējuši pateikt, ka tas arī man kaut ko mācīja, tas arī man kaut ko mainīja un ka es tajā visā saskatu kaut kādu to nākotnes iespēju un to, ko studentiem tas var dot. Ko tas mainīja jums? Mainīt tas noteikti man uztveri par mācību procesu kā tādu, jo vēl joprojām ļoti bieži, lai arī cilvēki ļoti bieži runā par to, ka mēs varētu mainīt mācību metodus tik un tā, gan augstskolā, gan vidusskolā ļoti tiek uzsvērts tas, ka mēs mācāmies no galvas, mēs mācāmies materiālus, mēs kaļam to savu gudrību, bet šeit pirmo reizi tiešām mums uzsver to, ka mums nav kaut kas jākaļ galvā, bet mums ir jāspēj risināt problēmu, mums ir jāspēj atrast materiālu, mums ir jāspēj sadarboties ar pārējiem mūsu šajā grupā. Man arī ļoti patīk komentārs par to, ka tā bija iespēja līderībai, kas tā noteikti bija. Ja tīpaši pašā sākumā izvirzījās uzreiz, vismaz mūsu grupā, tādi noteikti līderi, jo bija tā daļa cilvēku, kas vēl joprojām bija ļoti sakautrējušies, kas nespēja uzreiz runāt, un tā bija ļoti labi iespēja sev pārbaudīt. Arī droši vien sadraudzējāties savā starpā. Jā. Un kaut kādi kontakti jau ir izveidoti, jau tālākas domas, virzības. Jā, mums bija tā mūsu grupa sākumā tieši mācību procesam, bet grupa joprojām ir spēkā. Mēs joprojām turpinām sazināties un vismaz ceru, ka iespējams nākotnē, varbūt tieši iLiving sakarā, mēs varēsim atkal sadarboties. Kādā citā jau projektā, vai saistītā ar augstskolu, vai jau paši uz savu roku aiziet? Pašlaik visdrīzāk tikai augstskolas sakarā, jo tas uz roku vēl ir ļoti smags tāds liels lēmums. Jā, es vēl varu papildināt to, ko tikko Karina teica par līderību. Man liekas, ka šajā gadījumā ir svarīgi uzsvērt to, ka visā procesā mēs arī ieraudzījām un bijām tiešām patīkami pārsteigti par to, ka
studenti var darīt pat vēl vairāk, nekā mēs no viņiem varbūt uzdrošinamies sagaidīt. Jo Karina, Anna un mums vēl bija viena studente vārdā Annija, kas piedalījās arī šajā noslēguma pasākumā. Un, arī tur mēs saņēmām tiešām ļoti labas atsauksmes par studentu spēju vadīt pasākumu, moderēt pasākumu paralēli visam tam, ka viņi ir strādājuši pie risinājuma. Viņi ir ieguldījuši laiku, savas prasmes, un viņi pēkšņi nonāk situācijā, ka jā, mums ir gala noslēgums, mēs esam sasnieguši šādus rezultātus, un mēs esam gatavi par to jums pastāstīt, ka viņi spēja uzņemties šo iniciatīvu, ka viņi brīvi komunicē, tiešām izceļās gan ar labām angļu valodas zināšanām, gan ar to spēju parādīt sevi, parādīt savu risinājumu, savu komandu. Un tā ir vēl viena lieta, ko mēs kā organizatori vai tie cilvēki, kas ir darba grupā un darbojās aizkulisēs, tajā brīdī saprot to, ka tas ir vēl viens solis, ko mēs pat varbūt neparedzējām, ka tik daudz tie iesaistītie cilvēki, studenti var iegūt vai var parādīt. Un tā arī ir tāda tiešām tāda spēcīga lieta, kas nāk kā gandarījums pēc šāda aktivitāšu ieviešanas vai īstenošanas. Pamodelējot tālāk šo situāciju un scenārijas, kā jums šķiet, vai pēc gadiem 5 jūs atcerēsieties šo piedzīvojumu un ar labu, un kā jūs viņu atcerēsieties? Noteikti atcerēšos, jo tas bija kaut kas pavisam jauns, vēl nebijis. Un es domāju, ka atcerēšos tikai ar labu, jo pašlaik tā pieredze, kas tika dota, neko negatīvu neraisa. Tā noteikti atvēra ļoti tādu lielu skata punktu, tādu skata laukumu tam, kas var būt mācības. Un ņemot vērā, ka es vēl joprojām esmu tajā savā mācību procesā un droši vien vēl ilgi būšu, tad tas bija tāds ļoti svaigs pieskāriens tam, kā vispār var mācīties. Par projektu pēctecību runājot un par projektu vīziju, kā jūs redzat to, kādas būs šīs dzīvās laboratorijas pēc tiem pašiem 5 gadiem? Es pieļauju, ka mēs būsim nonākuši jau iespējams pavisam citā līmenī, un tas iegūms joprojām būs fokusēts uz tiem reģioniem, kuros mēs esam, uz tiem cilvēkiem vai uz tiem uzņēmējiem, kas darbojās šajos reģionos, kas būtībā ir viena no galvenajiem ieguvējiem, neskaitot to, ka studenti mācās, ka docētāji maina savas metodes, bet ka tas ir tāds tieši pienesums no augstskolā notiekošā reģionam, ka reģions arī redz. Jā, mēs sadarbojāmies ar augstskolu, jā, mēs iesaistījāmies kādā no aktivitātēm, ko organizē augstskola, un tas ir tas reālais gūms, ko mēs ieguvām. Un, manuprāt, ka pēc 5 gadiem droši vien dzīvās laboratorijas jau būs kļuvušas par tādu mazliet ikdienu, kas papildinās to esošo studiju procesu vai kaut kādā veidā jau to transformēs vēl pat mazliet tālāk, bet noteikti nāks vietā vēl kādas inovācijas. Varbūt, ka tas pats dzīvo laboratoriju process tiks vēl vairāk uzlabots un tiks ieviesti vēl kaut kādi punkti, bet man šķiet, ka tā mainība un tā spēja augt, virzīties, skatīties uz jaunām lietām, ka tas arī būs kas to transformāciju, to augstskolas pārveidošanu, jo Eiropas universitāte jau arī ir savā būtībā ar to stāstu, ka vai augstskolai ir vajadzīgas 4 sienas, vai mēs varam iziet ārpus, vai mēs varam sadarboties plašākā mērogā. Un tad jā, es domāju, ka šobrīd mēs speram pirmo soli, un mums ir tikai jāraugās, kur tas aizvedīs. Cik skaisti. Un vēl gribas jums pajautāt noslēgumā, ko jūs darītu citādāk, ja jums būtu jāpiedalās vēlreiz šajā pašā laboratorijā? Iespējams, domātu vēl aktīvāk, lai gan man gribētu teikt, ka es tā centos piedalīties ļoti aktīvi, bet vienmēr var labāk, vienmēr var vairāk. Un iespējams, mēs tieši to mūsu mērķi būtu sasnieguši ātrāk, varbūt efektīvāk, ja vienkārši mēs būtu kaut vai tikai 5% vairāk darījuši. EUDRS projekts, jeb šī Eiropas universitāte dzīvās laboratorijas iLiving Labs. Paldies jums, ka atradāt laiku viesoties studijā, un atgādināšu skatītājiem, ka mums kopā bija projekta pārstāve Ingūna Kucina un informācijas tehnoloģiju 2. kursa studenta Karina Anna Lapiņa. Paldies jums par skatīšanos, ceru, ka jūs iemācījāties arī kaut ko un tiekamies jau pēc nedēļas.